Valsts akciju sabiedrības elektroniskie sakari galvenā vērtība ir darbinieki. Ļoti dažādi, ar savām vēlmēm, vajadzībām, stiprajām pusēm, un šī dažādība tiek izmantota uzņēmuma tālākajai virzībai. Vēl viena no uzņēmuma vērtībām ir cieņpilna sadarbība. Un, kā zināms, tad cieņpilna sadarbība bāzējas uz toleranci. Un tolerance tā jau ir personības briedums, tā ir emocionālā inteliģence. Un mēs ļoti priecājamies, ka arī mūsu uzņēmumā šādi tolerances piegājieni ir ļoti, ļoti akceptējami. Pieteikties dažādības novērtējumam mēs izlēmām pirms 3 gadiem, kad sākām nopietni nodarboties ar dažādības jautājumiem. Nu, un rezultātā pagājušajā gadā mēs saņēmām arī pozitīvu novērtējumu sudraba godalgu, kā mēs paši lepojamies ar šo stāstu un sakām, ka mēs esam ieguvuši sudraba medaļu. Dalība dažādības novērtējumā mums ir palīdzējusi saprast, kas tad īsti ir dažādība, apzināties, kur mēs esam un kur mēs virzāmies. Mēs aicinām arī citus uzņēmumus pievienoties dažādības novērtējumam, saprast, kāda ir viņa šī brīža pozīcija, kādi ir eksperti ieteikumi un kur virzīties tālāk. Aicinām arī līdz 6. septembrim iesniegt savu pieteikumu, saņemt ekspertu novērtējumu un virzīties tālāk.